Zināt, kas dažreiz ir vēl briesmīgāk lieta par ieteicamo literatūru? Latviešu valodas un literatūras vēsturi. Jo, ja ir knapi iespējams atcerēties, kas notika pagājušajās piekdienas pasākumā Jurčika dzīvoklī, tad kā pie vēlna, lai iegaumē tās pusotru gadsimtu senās padarīšanas? Bet lieki uztraukties! Talkā nāks no miroņiem uz īsu mirkli augšām stēlies sviesta kino, lai brīdī, kad skolotāji pielavījusies jautā, ko tu zini par Juri Alunānu, tu varētu atbildēt, lūk ko. Juris Alunāns bija sasodīts hipsters. Un iemesli ir šādi. Pirmkārt, nav nekādu šaubu, ka viņš jau kopš dzimšanas nodarbojās ar vintāžu. Kā nekā, Juris Alunāns piedzima 1832. Gadā, kas ir ap to laiku, kad pašreizējās Latvijas teritorija piederēja Krievijas impērijai, bet uz vietas pārsvarā valdīja vācu muižniecība un galvenais tieši tajā laikā, kad tika izgudroti pirmie fiksīšu senči. Uzauga viņš turīgā sešu bērnu ģimenē un mācījās Jelgavas ģimnāzijā, kurā valdīja vācisks gars. Bet tā vietā, lai izbaudītu vācu kultūras mainstreamu, hipsterīgais Alunāns nolēma pievērsties pavisam undergroundīgajai latviešu tautas valodai un kultūrai. Alunāns, kā kārtīgs hipsters, veltīja visu savu laiku nevis, lai socializētos ar mācību biedriem vai nodarbotos ar praktiskām lietām, bet tā vietā pīpēt un dzejot līdz nespēka sabrukumam. Lai pierādītu mainstreamam, cik stilīgi latviešu valoda, viņš 1856. Gadā publicē dzejoļu krājumu dziesmiņas, kurā bija slavena vācu un krievu dzejnieku darbu pirmie tulkojumi latviešu valodā. Turpmākajos gados Alunāns sapazīsts ar vēl vienu jaunlatvieti, jeb hipsteru Krišjānu Valdemāru, ar kur kopā viņi cenšas veicināt latviešu valodas un kultūras attīstību, izdodot rakstus, avīzes un žurnālus, kā arī, ja tobrīdās tehnoloģijas to ļautu, būtu noteikti uzģenerējuši pa 150 ironiskiem tvītiem dienā. Savu hipsterisko iedabu Alunāns pierāda arī aizraujoties ar visu zaļo un dabisko, un viņam rodas jauns sapnis – radīt Latviešu lauksaimniecības akadēmiju, un viņš strauji metas atšķaidīt savas valodnieciskās nodarbes ar dārza kaplēšanu. Diemžēl Alunāns pieļauj vienu fundamentālu kļūdu. Visas lietas viņš dara pārāk nopietni un negana ironiski, kā rezultātā no pārpūlēšanās un sliktas veselības viņš mirst 1867. Gadā nieka 32 gadu vecumā. Rezultātā ir svarīgi atcerēties Juri Alunānu, jo viņš paveica vienu lielisku un vienu briesmīgu lietu. No vienas puses viņš fundamentāli veicināja latviešu valodas, kultūras un identitātes veidošanos un radīja vairāk kā 600 jaunus vārdus. Bez viņa ieguldījuma diez vai latviešu valoda būtu tāda, kāda tā ir pašlaik. Diemžēl tai mūsdienās vairs nav pielietojumi, jo no otras puses Alunāns ar savu aizrautību pierādīja, ka pārlieku centība ir nāvējoša. Kā rezultātā, visi mūsdienu hipsteri kļuvuši tik bezjēdzīgi, ka nelieto pat vairs Twitteri un sazinās savā starpā tikai ironiskām Instagramā uzņemtām savu locekļu bildēm.